mēs kopā. Ļoti interesants cilvēks ar savu viedokli, ar savām domām. Un sadarbības ziņā, es domāju, nebūs nekādas problēmas. Skatās diezgan plaši un cenšas pats arī nu, tā kā domāt būt pats par sevi, būt tāds vairāk koordinās. Jā, tas noteikti arī ir kaut kas tāds jauns. Un tieši ar saksofonu man vēl nav bijis sanācis nu, sastrādāties kopā. Un šī ir ļoti, ļoti savādāka vide nekā parasti, bet tā nav neērta vide. Tā ir, nu, liek domāt savādāk. Tas būs noslēdzošais. Tad tu te varētu kārtīgi dot vaļā, es domāju. Būtībā brīvība tā būs. Kur es varēšu izpausties, kur arī Uģis varēs izpausties. Tagad vispār viss miksējās, viss žanri miksējās. Un, principā, jebkura mūzika, ko cilvēki rada šodien, principā, viņa ir stilīga. Mm-hmm. Tad lai izdodas. Paldies. Okay.